Neapskaužamā situācijā nonākuši Madonas novada Ļaudonas pagasta iedzīvotāji, kuriem kopš pērnā gada nogales uz vietas nav pieejams ģimenes ārsts. Lai saņemtu medicīniskos pakalpojumus, šobrīd ļaudonieši mēro ceļu uz tuvāko kaimiņu pagastu vai novada centru. Ir zināms, ka ārsta prakse tiks atjaunota un pagastā darbu uzsāks jauns mediķis, taču formalitāšu dēļ process manām ievelkas un iedzīvotājiem tas sagādā zināmas grūtības. Jābraukā uz Mārcienu ir vai uz Madonu, vietēji jau gaida ļoti to. Daktari. Bet, nu, pagaidām neslimojam, kamēr nav daktars, neslimojam. Jābraukt vairāk tagad uz Madonu un visu jāpērk. Nu, ir īpaši, piemēram, sasītas, tad tā kā man bija speciāli jābraukt uz Madonu pakaļ plāksteriem. Jā, un vajag grūti tur tikt. Ar bērnu uz potēm jābraukā. Tiem, kam lielas ģimenes, ir grūtības tikt. Kā skaidro pagasta pārvaldē, šāda situācija izveidojusies pensionējoties līdšinējai ģimenes ārstei, līdz ar kuru darba gaitas beiguši arī ģimenes ārsta palīgs un zobārsts. Jau toreiz esot atrasts jauns speciālists vienācies gaidīt, līdz tiek pabeigtas mācības un nokārtotas sertifikācija. Šobrīd viņa to ir pabeigusi un ir atlikušas formalitātes, kas diemžēl prasa ilgāku laiku nekā tas sākotnēji bija cerēts un domāts. Sazinājos ar dakteri, viņa arī ir tādu tā kā gaidu pilna, kad beidzot varēs sākt strādāt, jo viss cits izņemot formalitātes ir sakārtots. Ar Madonas novada pašvaldības atbalstu izremontētas un labiekārtotas arī telpas ģimenes ārsta palīga un stomatologa vajadzībām. Telpas bija jāpielāgo, lai tur tās būtu piemērotas cilvēkiem ar kustību traucējumiem. Tas tur bija nepieciešama gan nedaudz pārplānošana telpu, gan arī durju ailu paplašināšana, kas līdz šim tur neatbilda tādām prasībām. Tagad tas ir pilnībā izdarīts. Līdz brīdim, kamēr ļaudoniešiem atkal būs savs ģimenes ārsts, kā alternatīva tiek piedāvāts ģimenes ārsts Mārcienā. Pagasta pārvalde piedāvā transportu divas reizes nedēļā, lai nokļūtu uz Mārcienu un atvestu atpakaļ. Tā kā, es domāju, nav tā, ka ārsta pakalpojumi nav pieejami. Tas, protams, ir nedaudz, varbūt, sarežģītāk, lai tie laiki ietilpīgāk nekā aiziet šeit pat Ļaudonas centrā, bet pakalpojumi ir pieejami. Pieejami ir arī Ļaudonas aptieka, kurai šogad aprit 150 gadi, taču līdz ar ģimenes ārsta trūkumu aktualizējies jautājums arī par aptiekas tālāko pastāvēšanu. Oktobrī beidzas licence un es vairs negribētu to atjaunot, jo es esmu nostrādājusi 47 gadus. Gandrīz visus 47 gadus Ļaudonā. Un otra lieta ir tā, ka mums nav daktara prakses pašlaik. Mēs bijām pieraduši sastrādāties visi kopā, gan zobārsti, gan daktari. Tagad es viena esmu palikusi un tas ļoti, ļoti iespaido. Gan cilvēku, cik apgrozās cilvēku un arī cik es varu ietirgot. Pusgada laikā zāļu klāsts aptiekā sarucis. Liela daļa recepšu medikamentu tiek vestas vien pēc pasūtījuma. Ierastās rindas vietā valda neierasts miers, taču šī brīža situācija nav rādītājs rentabilitātei. Daktariem mums bija daudz pieraksts, 1700 viņai bija cilvēku un nevar runāt vispār, ka tas būtu nerentabli un kāds, kurš gads ir bijis, visādi ir bijis, bet es nekad ar zaudējumiem neesmu strādājis. Ir vairāki gan zvani, gan e-pasti ir saņemti no tādiem šiem te lielajiem tīkliem, un tur tas pirmais jautājums ir, vai ir ārsts un vai būs ārsts. No atbildes viņiem tiek sniegtas, tā kā komunicēju, es domāju, ka tas mainīsies, tad, kad šeit būs reāli praktizējošs ārsts. Lai arī līdz šim sarunas par aptiekas pārņemšanu nav vainagojušās panākumiem, ļaudonieši cer, ka draudošais likvidācijas process rudenī tomēr nebūs jāuzsāk. Es nezinu, kā var pārdzīvot, ja man pēkšņi tagad tā aptieka jānolikvidē. Tas ir briesmīgi. Es saku, arī mēs neesam tik mazs pagasts, lai tiešām nebūtu aptiekas. Kādam ir jāsadzird tas, kad mums vajadzīga aptieka, cilvēkiem vajadzīga aptieka. Izrakstīs receptes, jābrauc ir uz Madonu pēc zālēm, tas jau arī nav risinājums faktiski. Labāk jau, ka būtu i aptieka, i daktorācijas. Protams, arī zobārs būtu labi, bet
iztiksim bez pagaidām. Kaut arī balsīts ar humoriņu jaušams rūktums, ļaudonieši optimistiski cer, ka cilvēkam tik nepieciešamie medicīniskie pakalpojumi būs pieejami arī viņiem.